Razem wyszamy. Var, jā, saman tā, tev tāda nav, Kena, nav sari. Man tā bildēs ir, bet video nav. It? Vajag izdomāt, kur objektīvi. Nav. Upačtiem. Pačim popolim, ne? Pat paļemši tik paļemši. O! Visi h**, tas negiņš. Šitas man ļoti patīk. Vienīgais, ja nebūtu uz tevis tikā šī torstu. Nē, lai ir. Šitas man ļoti patīk. Šitas arī. Tas tieši tas, ko tu gribēji? Jū, pat vēl.